Šodien 12. Datumā vārda diena svin Ināras. Šodien 12. Maijā vārda diena svin Ināras. Tāpēc par godu mammai mēs esam sagatavojuši nelielu muzikālu pārsteigumu. Mēs esam atraduši vislabāko... Pašu labāko mākslinieku mūziķi. Autā. Ar lielo M mūziķi. Mums pat izdevās viņu pierunāt, lai viņš šodien atnāktu un uzspēlēt mammai īpašu muzikālu sveicienu. Jā. Studijā mūziķis Toms. Sveicam vārda dienā! Juhu! Priekā! Es jau nedzeru. Kā tad?